Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā norāda, ka slodze ir liela, bet nav saistīta ar karstumu. Arī Ziemeļkurzemes slimnīcā Ventspilī un tās filiālē Talsos nav konstatēts pacientu skaita pieaugums vai pārgaršanas gadījumi, taču nedaudz palielinājies bērnu traumatisms. Līdzīga situācija bērnu slimnīcā Rīgā. Lielākā daļa bērnu tur nonāk ar traumām, samērā smagām, kā arī ir daudz angīnas un smaga klepus gadījumu. Pēdējo divu dienu laikā pārgaršanas dēļ bērnu slimnīcā nogādāti 3 bērni. Arī Vidzemes slimnīcā nenovēro pacientu skaita palielinājumu, taču ir bijuši gadījumi, kad cilvēki sūdzējušies par sirds ritma izmaiņām. Slimnīcās norāda, ka karstums ir īpaši bīstams hroniskajiem pacientiem. Hroniskās slimības mēdz uzliesmot karstos laika apstākļos. Šie uzliesmojumi, ja pārsnēmi, varbūt saistīti ļoti dažādi, bet galvenokārt tas viens no galvenajiem principiem ir pārkaršana un samazināt šķidruma daudzums organismā. Daugavpils reģionālajā slimnīcā pacientu skaits pēdējās dienās ievērojami pieaudzis. Ikdienā palīdzība vajadzīga aptuveni 70 pacientiem, taču pašlaik tie ir apmēram 120 pacientu dienā. Galvenokārt ir cilvēki ar hroniskām kaitēm. Parasti tas tomēr ir kombinēti, respektīvi ir karstums, samazinās asins spiediens, tas rada savu slodzi uz sirdi, tas rada slodzi uz nierēm, ir vēl kāds cits faktors un tad rodas slimības pārsinājums. Arī Paula Stradiņa klīniskajā universitātes slimnīcā biežāk nonāk pacienti ar dažādām hroniskām slimībām. Slimnīcā izteikti jūta pacientu pieplūdumu iestājoties karstajam laikam, bet pēdējās divās dienās pacientu skaits nav liels. Tik ilgstošs karstums māja beigās vēl nav pieredzēts, taču nākamās nedēļas vidū karstuma vilnis beigsies. Šobrīd grūti tā spriest, cik augstāks kļūs, uz cik ilgu laiku kļūs augstāks, bet tas, ka no nākamās nedēļas vidus būs gan plašāks lietus, gan arī zemākas temperatūras, tas ir skaidrs. Līdz ar lietus mākoņu parādīšanos nav riska, ka jūnijā varētu būt salnas, kā tas bija pērn. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.